Šito vajag īpaši nofilmēt, ka es te grūzu un mēģinu saprast, kas ir jāliek. Labi. Jā, man sauc Lauris, atbraucu no Valmieras uz Jelgavu. Mazliet pamēģināt apieties ar jaunām iekārtām, saprast, kā viņas te darbojās. Jā, arī no Valmieras kopā ar Lauru atbraucām. Smelties jaunas gudrības, pilnveidoties. Lai ātrāk tie darbi uz priekšu iet. Pamēģināsim jaunu tehnoloģiju, kā mēs apskatīsimies, ko viņa var, ko nevar. Skeneri ievietosim turētājā, ko pēc tam uzvietos uz mašīnas un varētu braukt pa ielu un noskanēt ielu. Pieskrūvēsim. Tai apkārt esošos objektus. 2003. gadā man te viens pazīstams cilvēks, ko visi lielākoties Latvijā zina, paņēma un bija ienācis pie vienas radinieces, apjautājies, vai gadījumā kāds negrib strādāt mērniecībā. Aizgāja, pamēģināja, tā arī iesprūda šitajā profesijā, baigi iepatikās. Tā jau tagad 18 gadus, jau, laikam tā sanāk 19. gads jau iet kā cīnos par šito pašu jomu. Nu, es sāku 3 gadus vēlāk. Īsti nezinot īstenībā, kas tas ir, jo gāju jau it kā uz kartogrāfiem. Tad skolā bija sludinājums, un tā arī pirmā kursa viducī sāku strādāt. Sanāk, pēc vidusskolas aizgāju ar domu uz kartogrāfiju, jo es nezināju, kas ir mērnieks pa lielam. Nu, varēja tikt nojaust. Un tajā brīdī RTU bija ģeodēzija un kartogrāfija, vai kaut kā tā programma saucās. Un tad kādā decembrī Rīgā sāku strādāt, un pavasarī sev Valmierā attapos, un tā es tur joprojām turpinu darboties un pilnveidoties. Mācījos par agronomu. Nezinu, cik gadus tā arī īstenībā diplomu dabūju tehnikumā. Es pabeidzu, es esmu pēdējais agronoms, kas ir iznācis no tehnikuma. Un tālāk tādu vairs nebija. Un tad, kad jau kādu brīdi bija pastrādājis šitajā jomā, ka baigi bija iepaticies, tad kaut kā man te bišķiņ tā kā ar mazu pierunāšanu atnāca uz Jelgavu šitien te. Un tā jau gan neklātienē tā fiksē ātri pabeidza visu un dabūju to izglītību, to, ko vajag, lai var turpināt darboties. Nu, un tad jau tas pirmā iestāde, kur man tur palūdza, lai es nepalūdzu, bet paaicināju, kur man iet strādāt, tad pamēģināt pastrādāt par to mērnieku, tad tas bija Latīpašums, mērniecības birojas. Tad vēl viņš bija Latīpašums. Viņš pārtapa par Latīpašumu mērniecības biroju, tā kā mēs tur strādājām. Jau. Un 9 gadus nostrādāju, bet tā pēkšņi, principā uz ielas, tiku uzrunāts no viena cita uzņēmuma, kas saucās Vidzemes mērnieks. Tā es tagad jau nākošos 9 gadus pa turieni cīnos. Es vispār sākumā aizgāju uz pirmo darbu interviju, ja tā var teikt. Ievedu kabinetā, ko tu gribi darīt? Pie inženieru ģeodēzijas iet vai topogrāfijas mērīt? Un neviens ne otrs nebija skaidrs, kas tāds ir. Nu, labi, ka aizgāju uz inženieru ģeodēziju, jo tā ir pagaidām visvairāk tā kā sirdī tuvāk. Nē, es par sevīm. Jā. Izskatās tuvāk patiesībai. Diezgan tuvāk. Tā. Aleluja. Tā, te nu mēs esam. Tā. Viss. Jau. Jāmaina noteikti, ne? Ej! Ko tad strādājam tikai? Nē, mērniecība ir tā, ka visu laiku attīstās, visu laiku nepārtraukt. Mēs jau nevar saprast brīžiem. Patiesībā viņi ļoti nevienādi attīstās, ja tā paņem, jo kad tu pabraukā pa pasauli un paskaties visur pasaulē, viss notiek tikai 3D un nekā savādāk. Man liekas, ka mūs te kāds tur bišķiņ nevar saprast, vai nu kāds vienkārši tura mūs ciet un nelaiž tālāk vai kā, bet sajūta ir, kad bišķiņ vajadzētu straujāk uztēties uz priekšu uz to. Vai varam to bimu ieviest un varam visu te normāli, nevis tikai vārdos, bet arī darbos. Visnotaļ pozitīvs viedoklis, ka sievietēm ir jābūt, protams.
Jo, vienmēr, ja būs tikai gaļa, tad nekāda jēga nebūs, vai arī kādu vistu atvainojos. Ja kādu es aizskāru ar to. Nē, viss kārtībā. Sievietes ļoti labi. Sievietēm arī ir jādara tie darbi, to pašu, ko dara. Un vienīgais tas, kad viņām, protams, tā domāšana ir bišķiņ citādāk kā večiem. Un līdz ar to tur tā, man vismaz personīgi, manējais uzskats ir tāds, ka tās inženierzinības vairāk tomēr tā kā ir paredzētas vīriešiem, jo tā tomēr vairāk tā kā tāda mājiņu būvēšana, ar ko vairāk čaļi nodarbojās bērnībā. Tāpēc tas viss normālāk būtu tomēr darīt vīriešiem. Bet sievietēm jau paliek tā pati, viss taču tik daudz, viss kaut kādi darbi, ko darīt, ir kamerālie darbi sievietēm. Ir uz lauka arī, protams, ir kam patīk. Mums, piemēram, kolēģi, Dana. Cilvēks vienkārši viņai pasaka, viņa vispār nevienu citu darbu negribētu darīt, viņai tik ļoti patīk, viņa ir kā mērnieka palīgs, viņai tik ļoti patīk tas viss svaigā gaisā. Cilvēks izteigājies, gūst pozitīvas emocijas. Mans viedoklis jādarbojās viņām tikai. Kas gribēs strādāt, tās strādās, un kādai arī tas nepatiksies. Tām tur tās vietas arī nav, tās lai pucē nagus. Tāpat tās kā visi vīrieši arī nevar mērniecībā strādāt. Tāpat tās sievietēm daļa var strādāt un daļa nevarēs strādāt. Nav tā, ka kauls, man liekas, baigi laust kopā. Man jau liekas, ka mūsdienās jau tā mērniecība nav tik fiziski smaga palikusi, ka viņi tomēr ar tehnoloģijām ir diezgan iespējams atvieglot. Emocionāli ir ļoti, ļoti tas nošķirti tā, ka, teiksim, jebkurā gadījumā vīrieši vairāk ir pragmatiski, sievietes vairāk ir emocionāls, bet vienmēr pa vidam atrodas pretēji. Tas viss būs arī vīrieši, kur būs ļoti emocionāli, būs arī sievietes, kuras būs ļoti pragmatisks. Jo man saskarsmē tās sievietes, kuras izvēlās šo nozari un kuras šeit strādā, patiesību sakot, viņas prot reizēm pat vairāk nekā veči, un par savu viedokli viņas pastāvēs noteikti vairāk nekā dažs labs mērnieks vīrietis. Šitie jautājumi tie sarežģītākie, jo ja es 18 gadus šitien te patās esmu aizsījies, droši vien visdrīzāk, kad es baigi pēkšņi nemainīšu profesiju. Visdrīzāk. Visdrīzākais, ka tā arī es te patās strādāšu, vienīgi jautājums ar kādām tehnoloģijām un ar kādiem instrumentiem. Bet tā visticamākais būs tā pati ģeodēzija. Kadastrālo es negribu. Tas nav mans lauciņš. Es esmu diezgan nepacietīgs ņemties visādiem papīriem, krāmēties un lasīt visādus likumus dienā un kasīties ar visādiem šitiem te, kā viņus sauc, tiem nekontrolētājiem birokrātiem, jā, ar tiem. Līdz ar to, jā, droši vien, ka šajā pašā jomā jautājums, protams, paliek atklāts ar kādām tehnikām, kādā veidā un kas būs tas, ko precīzāk. Un kādas būs arī tas, vēl jau mēs nezinām, kādas būs tās vajadzības, jo viņas nepārtraukti mainās visu laiku. It kā jau būvniecība, tas ir skaidrs, ka tajā visu laiku vajadzēs, ja tur pēkšņi kāds neizdomās, ka ģeodēzija vairs nav vajadzīga šitajā, te, ka mēs celtnieki paši māk visu nomērīt. Tā, kad tā, ka es domāju, es nezinu, varbūt tās kartupeļus pēc 10 gadiem laukos stādīšu. bet turpinās darboties, skatīsies, kā Laura saka, tehnoloģijas attīstīsies. Kadastrā mani noteikti neredzēsiet. Likuma lasīšana ik pa gadam nav mana lieta. Es domāju, ka ar katru gadu tas lauka darbs paliks aizvien mazāks un ka vairāk būs tomēr, man liekas, jāsēž pie datora. Tā ir vispār, man liekas, mērniecība. Atskaitot, pieņemsim, kaut inženieru ģeodēziskos darbus, kur, man liekas, neizskatās, ka tik drīz varētu kaut kā noautomatizēt to visu pasākumu.